muguras vai locītavu sāpes, ir svarīgi panākt ilgstošu uzlabojumu. Dabas vielu un jūras sāļu ziedi Osteogels Plus domāta tieši drošākai un ilgstošākai lietošanai un sniedz paliekošu uzlabojumu. Tieši tādi ar Osteogels Plus jūs varbūt arī nebūsiet, bet labāk jutīsities noteikti. Brīvākas kustības gan mājās, gan darbā. Osteogels Plus – veselākai un stiprākai mugurai.